patiesa pasaka par saules stariņu. Caur priežu galotnēm uz meža taciņas izspraucās saules stariņš mazs un iesaucās. Kas tad tas? Kāpēc ir tik tumši un baisi? Te vajag gaismu, te vajag gaismu. Mazais stariņš čiekuru pagrozīja, melnais kudriņai galvu noglāstīja un domāja, ko viņš te viens. Mežs ir tik liels un tumsas tik daudz. Draugi būs talkā jāpasauc, un skrēja mazais saulstariņš uz debesīm aši. Draugus kopā sasauca knaši, caur priežu galotnēm tie izspraucās paši, un sildīja, glāstīja, gaismiņu lēja, par darbiņu labo aiz prieka smēja. Pa taciņu cilvēks kāds gāja, un dzīvi pārdomāja, par tumsu savā ceļā rūgtu asaru noraudāja. Te pēkšņi viņš redz, gaisma spīd, un koku ēnas, kā smejoties pār viņa seju slīd, viņš paverās debesīs, gaisma vēl krīt un krīt, būs labi šodien, būs labi rīt. Man atkal cerības stariņš vīd, jo gaisma no debesīm spīd. Tu, cilvēk bērns mazais, par stariņu vari kļūt un sasildīt kādu, kas dzīves skarbumu jūt. Pavisam vienkārši tas. Pasmaidi, labu vārdiņu pasaki, asaru noslauki, galviņu noglāsti. Un nesaki, ka esi mazs, jo mazs tas tomēr vairāk ir nekā tukšums, nekā nekas. Tu vari maziņais gaismiņa būt, par cerību tumsā kādam kļūt.